Labumus gan skaistumam, gan vēderam šodien daudzi steidza meklēt stādu tirgos. Šodien tie norisinājās daudz vietu Latvijā. Stādu audzētāji atzīst, ka šā gada sezona ir bijusi izaicinājumiem pilna, un cenu kāpums elektroenerģijai un minerālmēsliem ir atsaucies arī uz stādu cenām. Savukārt pircēji ir kļuvuši izvēlīgāki un ļoti pārdomā savus pirkumus. No stādu dienām Jelgavā turpina Ilze Daukante Stērģe no Zemgales reģionālās televīzijas. Šogad stādaudzētāji saviem pircējiem sagādājuši gan stādus siltumnīcai, piemājas dārziņam, gan ziedus un košuma krūmus. Kā dzīst audzētāji, stādu sagatavošanas laikā cena kāpusi visam. Jūtās visam, sākot no plasmas podiņiem, kūdru, minerālmēsliem, malku, elektrību, visam ir nācis klāt. Līdz ar to arī jā, nav vizuāls kā jāceļ cena. Nedaudz dārgāka varbūt bija kūdra, un, protams, rozēm ir vajadzīgs siltums. Un siltums, respektīvi briketes un elektrība, tas bija tas vislielākais sadēdzinājums šogad. Cenas stādiem nav cēluši vien tie, kuri jau laicīgi spējuši visu sagādāt. Ļoti daudz, ko mēs paspējām pagājušajā gadā iepirkt īsi pirms tās visas sezonas. To brīdi izmanto ar tādu domu, kad jau paliek katru gadu vien dārgāk, un tad nav tik traki. Tirgu sastaptie pircēji stāsta, ka šogad nav ļaujušies spontāniem pirkumiem. Sagādāts vien tas, kas nepieciešams. Inflācija dara savu. Paši konservējam, paši veselu mērķītes taisam pašiem savus. Ko izvēlējāties? Šobrīd mēs rudens savenes un zemenes un spradzenes. Nu, tas, kas tāds retums, jo viss jau ir pašam. Gada tirgu iedzīvotāji lielākā interese ir par augļu, ogu, gurķu un tomātu stādiem. Mazāk uzmanības pievēršot košuma krūmiem un puķēm. Pagājušajā gadā vairāk pirka un vairāk kaut ko interesēs. Tagad tādu vairāk daudzgadīgu, mazāk tās viengadīgās puķas. Beidzot cilvēki saku stādīt tomātus. Beidzot aizgājuši tomāti, beidzot tos arī cilvēki sāk stādīt. Nu, jā, ja sanāk, viss tas izdodas, protams, jā, tas ir ietaupījums. Pieredzējuši pircēji iesaka, ka jāmeklē praktisks risinājums, lai ir gan skaistumam, gan vēderam. Piemēram, zelta jāņogu, viņa fantastiski šobrīd zied. Smarža ir tāda, ka viss ielas garumā viņu. Jā. Un rudenī ir fantastisks ogas. Tā kā var atrast tā kā arī to tā. Var. Ilze Daukante Stērģe, Igors Poļižājevs, Zemgales reģionālā televīzija.